Re, viss ēters ir te! Tieši šajā ceturtdienas rītā aprit 8 nedēļas, kopš sākās Krievijas iebrukums Ukrainā. Karš prasīs tūkstošiem dzīvību un miljoniem līdzsidzoties bēgļu gaitās. Arī Latvijas televīzijas korespondenti vairāk kārt ir pabijuši Ukrainā, lai vēstītu par tur notiekošo, izvētātu cilvēkus, kara atsliecinieks un palīdzētu fiksēt kara nežēlību. Šobrīd mēs esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Gintu Amoliņu, viņš ir Ukrainā. Labrīt, Ginta! Labrīt! Jā, labrīt. Tu atrodies komandējumā Ukrainā, arī vakar, starp citu panorāmā, protams, redzējām interviju ar Dnipropetrovskas apgabala padomes priekšsēdētāju. Īsumā ieskicējot, kurus reģionus tu pašlaik apmeklē un nu jā, kāda ir tā pieeja, ko tu izvēlies satikt, izvaicāt, jo noteikti situācija arī mainās dinamiski Ukrainā? Pēdējās dienās esam apmeklējuši Zaporižas, Dnipro un pat labi esam Poltavas apgabalā šos te reģionus. Zaporižā tā atrodas vairāk dienvidu austrumos, pat netālu 10 km ir fronte, caur turieni tiek vest arī cilvēki, kas tiek evakuēti no Mariupoles, pēc iespējas ar evakuāciju, gan ir evakuācijas procesi ir bijušas būtiskas problēmas, tomēr Zaporižā ir tā vieta, caur turieni tiek vest cilvēki arī no Berģanskas, kad viņus pārved tālāk uz drošākām vietām valstīm. Protams, Dnipro ir kā tāds viens no industrijas centriem, viņš ir tāds kā krustpunktiem starp Ukrainas austrumiem un rietumiem. Arī tur uzturas daudz cilvēku, kas pārbēguši no kara skartajām zonām, starp vai tīpaši no Harkivas un no Slovjanskas un Kramatorskas, proti Donbasa, kur tieši pēdējās pāris dienās pirms pāris dienām bija sācinājusies kauja aktivitāte, taču šķiet, ka vakar un aizrītajā naktī tas vairs, tā vairs nav bijusi tik karsta. Un Ukrainas personas izteikušās, ka tā varētu būt bijusi tikai tāda pārbaude, iztauftīšana no Krievijas spēku puses, kā Ukraina reaģēja, kad bija pirms pāris naktīm intensīvās apšaudes. Un protams, Harkiva. Harkiva arī joprojām ir atrodas pāris stundu brauciena attālumā no Poltavas, un arī tur joprojām ir joprojām tiek apšaudīta pilsēta ar raķetēm, joprojām ir cietušiem, joprojām tiek postītas arī dzīvojamās mājas. Ārkārtīgi smaga situācija ir Mariupolē, un arī ziņās jau dzirdēts par to, ka Ukraina ir piedāvājusi sarīkot īpašu sarunu kārtu ar Krieviju, lai palīdzētu evakuēt cilvēkus, tā skaitā arī karavīrus no Azovstaļa uzņēmuma teritorijas. Vai ir kaut kas vairāk zināms par šo? Jā, šādas ziņas ir izskanējušas. Tas arī pēc tam, kad Krievija vakar iesniegusi Ukrainai atbildes priekšlikumus attiecībā uz miera sarunu ietvaros. Jā, šāds paziņojums bija no Ukrainas puses, kā tā situācija attīstīsies tālāk. Mēs redzēsim, protams, Mariupolē situācija ir smaga. Azovstaļa rūpnīca pagrabos, bunkuros vairāk simtiem civiliedzīvotāji, arī bez kaujiniekiem, Azov karavīriem un Ukrainas karavīriem. Un šī tā vieta, šī situācija, uz kuru visvairāk šobrīd pievērsta gan Ukrainas valdības, gan pasaules uzmanību, šī smagā, tiešām humānā situācija. Pašā Mariupolē vakar arī bija ziņas, ka vajadzētu būt atvērtam humānam koridoram pēc vairāku dienu pārtraukuma no Mariupoles uz Zaporižu, lai varētu izvest civiliedzīvotājus, taču šķiet, ka arī tur bija vakar problēmas un projām tas tā nav realizējies. Tādēļ nu, nākamajās dienās noteikti īpaši uzmanība būs pievērsta tieši joprojām Mariupolē tur esošo joprojām cilvēku likteņiem. Ginta, visbeidzot, mēs runājam par pierašanu pie kara. Mēs zinām, ka mēs šeit Latvijā bieži uzsveram to, ka nedrīkst pie tā pierast, par to ir jārunā un nedrīkst vienkārši to padarīt par tādu regulāru parādību, kas ziņās vienkārši izskan. Bet Ukrainā noteikti ir svarīga šī psiholoģiskā pierašana pie situācijas, lai vienkārši nesajūktu prātā objektīvi. Tas nozīmē, ka koordinēt pašiem savu rīcību, koordinēt atbildi, pretestību. Kā tu teiktu, kā cilvēki psiholoģiski Ukrainā ir pieraduši pie kara un kā atšķiras tas, ko tu dzirdi tagad intervijās no tā, kā tas bija pirms laika, kad sākās karš?
Es domāju, ka ir gan nav pieraduši šeit cilvēki pie kara, protams, apstākļi spiež un cilvēki pie tā pierod, taču stress ir tik un tā ir liels. Arī šeit Poltavā ir salīdzinoši mierīgi, tot arī gaisa trauksmes, tomēr tā raķetes nekrīt. Šeit ir daudz cilvēku, kas ir iedušies no Harkovas, redzēt, ka viņi ir stresā un viņu ir arī pārāk tālu varbūt nebrauc ar cerībā, ka situācija tiepaši Harkovā drīz mainīsies būtiski uz labo pusi. Un, teiksim, arī bēgas īpaši no vietām kā Mariupole, tāpēc Janska, Melitopole pašos Ukrainas dienvidos, kas jau atrodas šīs vietas cīvīs spēku okupācijām. Tur cilvēki, kas beidzot izkļūst no okupācijas zonas, no kauju zonām, tad novērojams, ka nokļūstot relatīvā salīdzinošā drošībā uzreiz iestājas tāds atlābums, un tad tikai nāk ārā tas viss ir stress un tas traumatisms, un tad cilvēki tā kā mēdz savrukt, un tad tā ir tā grūtākā tad, tas punkts, kas ir jāpārvar. Tur, protams, ir mediķi uzreiz vietas uzņemšanas centros, kas viņiem palīdz. Bet, protams, pie kāda cilvēks ātri pierod pie lietām, taču tas ir tāds no vienas puses pierod, no otras puses nepierod. Tāpat tā ir Harkivā noteikti ir pastāvīga dzīvošanā, bailēs stresā un kaut kādā zināmā adrenalīnā, nu, lai protams, to jā, pie pārdzīvot. Tā, jā, tieši tā, pie tā pierast, nu, kā pie normalitātes, bez šobām nekāda nav iespējams. Lielas paldies, Ginta, par stāstību. Paldies, liels. Noteikti veiksmi tev arī. Paldies. Un drošas gaitas tālāk Ukrainā atspoguļojot šos.